Labvakar, labvakar, vai mani dzird, vai mani redz? Es esmu pie cita galdiņa, pie cita datora un pati jūtos, kā gandrīz vai būtu cita es. Mans vārds ir Inga un Dadeika, un es šodien esmu ciemos pie Evas ārkārtīgi brīnišķīgā piedzīvojumā, ārkārtīgi brīnišķīgā kompānijā, ārkārtīgi brīnišķīgā enerģijā. Un man liekas, ka tas nekas nav tā kā nejauši, jo šis ceļojums noteikti arī iedos krāsas, iedos vēl enerģiju. Arī manam oktobru kursam es laimīgi esot sieviete, jo šis kurs vienmēr man ir ļoti īpašs. Ne tikai dalībniecēm, arī manīši ir ļoti, ļoti īpašs, un es esmu ļoti, ļoti priecīgi, ka tagad atkal beidzot septembrī mēs tiksimies ar visām tām brīnišķīgajām dāmām, sievietēm, jā, un kāpēc gan nē, dievietēm. Un par šo te kursu Eva jau ļoti, ļoti skaisti izstāstīja, bet lai būtu tāds vairāk priekšstats, tad jā, šis te kurss, notiek internetā, notiek webināru veidā, tajā pat laikā šis te kurss ir tāds, kurš ir ļoti, ļoti intīms, ļoti, ļoti spēcīgs, un faktiski visas tās, kuras ir šajā te kursā, visas, pat esmu sakot, šis te treniņš, šis te kurss notiek ne tikai, kā oktobrī mums būs sestdienās, 4 reizes mēnesī, bet viņš notiek visu mēnesi, ne tik vien tāpēc, ka šis te kurss ir arī ar tādiem mājas uzdevumiem, tā kā mājas darbiņiem, ja, uzdevumiem, ieteikumiem starp šīm te reālajām tikšanās reizēm webinārā, bet tāpēc, ka šī te enerģija, šīs te pārmaiņas, viņas iet no nodarbības uz nodarbību, no nodarbības uz nodarbību, un visus te mēnesi būtu tiešām ļoti, ļoti brīnišķīgs mēnesis, lai sagaidītu daudz biedrāk. Daudz priecīgāk, daudz sievišķīgāk tos ziemas mēnešus, kurus mēs saucam par tumšajiem, grūtajiem un tā tālāk. Mēs speciāli, paldies Lāsmi par jautājumu, mēs speciāli ielikām oktobrī sestdienās šīs te nodarbības, jo līdz šim mums vienmēr bija viņas darba dienās, nu un tad mēs vienmēr sastapāmies ar lietu tādu, ka Vai kāpēc tā, es nekādīgi netiek. Nu, mēs šīs te dienas tad šoreiz pamainījām, varbūt, ka sestdiena kādam šoreiz būs tā, beidzot es tieku. Bet kāda ir atšķirība, varbūt, no tiem ierastajiem webināriem, kādi līdz šim, kādus jūs esat līdz šim baudījuši dzīves elpā, ir, ka šis ir webinārs, šis ir nodarbību cikls, uz kuriem mēs ļoti, es ļoti, ļoti, ļoti gaidu jūs klātienē. Jo ierakstu nav, ne audio, ne video veidā, ir tiešām jābūt klāt, jo mēs darām reālo darbiņu reālajā laikā. Un darām to viegli, darām to, es pat teiktu tā, ka gandrīz nemanāmi, tā kā sievietes to dara, gandrīz nemanāmi, un pēc katras nodarbības, tad, kad tu atvērsi savas istabas vai tās vietas, kur tu būsi durvis un iziesi tur ārā, ārā pie savējiem, pie savas ģimenes, pie saviem mīļajiem, tu jau būsi cita, un viņi tiešām tajā pat mirklī, tev iznākot no istabas, varēs sajust redzēt, ka tu esi cita, ka tu esi daudz starojošāk, ka tu esi daudz pārliecinātāk par sevi kā sieviete. Tu esi vieglama un sevis svinēšanas pilna. Un šis te vārds sevi svinēt ir ļoti, ļoti raksturīgs tieši šim te kursam. Mēs patiešām svinām sevi kā sievietes. Es daudz nevaru pastāstīt, jo šis te kurs ir ļoti, ļoti noslēpumains. Tāds viņš ir speciāli veidots, jo tā ir vēl viena sievietes īpašība noslēpums. Ja, un tāpēc mums mīl, un tāpēc mums nesā uz rokām, jo mēs esam noslēpums. Tāds arī šis kurs. Tātad paši galvenie punktiņi, lai tu varētu sagatavoties šim te kursam, ir
Tātad sestdienās, tajā laikā, kad ir kurs, esi lūdzu klāt. Tad, kad tu pieteiksies, tev būs īpaša vēstulīte par to, kā tieši sagatavoties. Jo tas būs īpaši sagatavošanās process arī šim te kursam, kur tu šoreiz veiksi savā galā, pie sevis, savā mājā, savā vidē. Atvēli šim te vakaram 2–2,5 stundas, tiešām tikai sev, tātad vēlreiz ieraksti nebūs. Gaidām tiešām klātienē, izvērtē, vai tu varēsi būt visās 4 nodarbībās, jo kurs ir progresīvs. Tā kā mēs ar 1. Nodarbību sākam, mēs augam, mēs būvējam šo te mājiņu uz iepriekšējiem pamatiem, un pa vidu arī šie te mājas darbi strādā tā, ka, protams, tu viņi ir ieteikumu veidā, viņi nav obligāti, bet ja tu viņus izdarīsi, tu būsi precīzi, perfekti, ideāli sagatavojusies nākošajam pakāpienam. Teorijas pēc iespējas mazāk, brīnišķīgi, pārsteidzoši procesi, kurus tu, kuru rezultātā, es jau teicu, tu būsi mainījusies viegli. Tu būsi atradusi kaut ko vai nu no jauna, vai nu atradusi atpakaļ. Atpakaļ sevi, savu tīro būtību. Un jā, es pieminu šo te vārdu dieviete, bet par šo te vārdu dieviete varbūt ir jārunā atkal un atkal, jo mēs mēdzam piešķirt tādas birks sakarināt arī šiem te skaistiem un it kā viennozīmīgiem vārdiem. Un ne tikai es droši vien esmu novērojis, kad, un tā arī raksta presē, un vēl gudrs cilvēks saka, ir sācies dieviešu kults, ja, kurā sievietes jau pārvērtē sevi. Un mēs par to arī runāsim, vai vispār ir iespējams pārvērtēt sevi, un ko nozīmē dzīvot un būt un sajusties, kā dievietē nevis kā kaprīzai karalienei, valdniecei un manipulātorei, bet kā būt tik ļoti sievišķīgai, ka tavā dzīvē lietas notiek viegli, lietas notiek priecīgi, nu, ļoti, ļoti sievišķīgi. Jā, Lāsmiņ, jā, nāksies gaidīt citu reizi, tad, kad mēs vairs nebūsim sestdienās, bet sestdienas šoreiz ir tās tā nedēļas diena, ko mēs izvēlējamies, jo nekad vēl nav dzīves elpā bijis šis te kurs sestdienā. Ingun arī saka, jā, žēl. Nekādi iztapt visām, vai ne? Redz, kur atkal sievišķība parādās, vai ne? Nekādi iztapt visām. Vai jums ir vēl kādi jautājumi, vai varbūt es kaut ko? Es esmu citā vietā, citā vidē, es aizmirstu, kas man bija jāpastāst. Tātad neaizmirst, ka tev būs anketiņa jāaizpilda. Un pirms mēs sāksim kursu, tikko tu būs pieteikusies, tad šo te anketiņu saņemsi, viņi būs jānosūta atpakaļ. Un tavai zināšanai šī te anketa praktiski nav mums, nav man. Tiem, kas gatavo šo te kursu, šī te anketa ir priekš tevis, bet mēs viņu atpakaļ sūtīt gribam tāpēc, lai tu būtu izdarījusi. Izdarījusi šo te sagatavošanās darbiņu jau kursam, ja praktiski kurs tev sāksies ar brīdi, kad tu pieņemsi lēmumu. Jā, es tur būšu. Būs ļoti daudz papildu materiāli. Būs arī individuāls pieskāriens, jo katrā no jums būs speciāli tieši jums. Veltīta vizualizācija, subliminālā vizualizācija par sievišķības un mīlestības tēmu. Tad, kad būsim procesā, tad tu arī uzzinās precīzi, kā tas notiks, ko vajadzēs no tavas puses un kā tas būs. Tikām braukšu atpakaļ uz savu mājvietu pēc šī brīnišķīgā Turcijas atvaļinājuma un būšu tiešām gatava ar jums visām kopā svinēt sevi, svinēt svētkus, būt sievišķīgā lidojumā. Un tā, varbūt tas pats svarīgākais par šo kursu, ko es novēroju, tad, kad es sāku pati šādā veidā ar sevi strādāt, vai tad, kad es sāku rīkot šos te kursus uz zemes, aci pret aci, un, protams, arī tad, kad es sāku tā kā uzņēmos to risku darīt arī to webināru veidā, ir tas, ka neatkarīgi no tā, tieši kur šodien tu esi, kādas ir tavas
mazās ķibeles vai lielās ķibeles, kādā profesijā tu esi, vai tu esi viena, vai tu esi precējusies, vai tu jau esi šķīrusies, vai varbūt atraitne. Tiešām vecumam šeit pilnīgi nav nozīmes. Mums vecākā dāma šajā kursā bija, nemaldos, jau krietni pāri 60. Jūs visas, šie te procesi ir tādi, ka jūs katra paņemat tieši to, kas jums ir vajadzīgs. Jūs izdarāt savu darbiņu, es tikai vadu procesu, es tikai rādu šo te karodziņu, ja, šo te svētku baloniņu, uz kuru pusi doties. Palasiet arī atsauksmes dzīvesāpes mājaslapā pie reklāmas raksta. Apakšā ir sakrājušās jau krietnes daudzums. Krietnes daudzums atsauksmju. Un, protams, mēs zinām arī tos stāstus, kas nav ierakstījuši atsauksmes. Un, šis šoreiz nav tas kurs, uz kuru es aicinu. Nu, ziniet, kā tas principā mainīsimies. Ja? Mainīsimies. Tu mainīsies un tu kļūsi tāds vai vēl kaut kāds. Jūs mainīsieties, bet jūs mainīsieties tieši tā, kā jums to vajag. Tas, kas ir jūsu dabiskajā šajā te jūsu sievišķībā. Jo katra mēs esam ārkārtīgi unikāla. Bet, protams, ir šīs te kopējās lietas. Un šeit nav arī nozīme, cik tālu mēs katru esam kaut kādā savā garīgajā vai intelektuālajā vai sirds attīstībā, emocionālajā attīstībā. Ja, jo to var sākt arī pilnīgi ļoti, ļoti advancēts cilvēks, ļoti, ļoti advancēta sieviete, kurai vienkārši pietrūkst būt kaut kādu tādu stiķu un niķu, kurus tu ieraudzīsi pavisam citā gaismā šajā te kursā, kas ir sievišķīgie niķi. Un kas ir sievišķīgais vājums, vai arī pilnīgs iesācējs, varbūt, kas nav nekad meditējis, kas nav nekad domājis par kaut kādām šīm te enerģetiskajām lietām. Mēs tā ļoti, ļoti, ļoti viegli tam visam pieiesim, tāpat laikā rezultāts ir ļoti, ļoti satriecošs, rezultāti ir vienkārši brīnišķīgi. Un par šīm te pārmaiņām, kāpēc es runāju, tāpēc, ka mēs saņemam no jums pateicības vēstules, prieku vēstules par to, kā sievietes maina savu dzīvi pēc šī te kursa. Bet šis kurs, protams, vienmēr būs tikai impulss. Tas būs impulss tavā dzīvē, sākt iet tālāk savādāk. Klasiskais teikums jau pēc pirmās nodarbības, ko es lasu parasti čatā, ir, kāpēc es to nezināju agrāk? Bet nesatraucies, neraizējies. Tāpēc jau ir tieši šis te laiks, šis te brīdis. Un iespējams, jā, varbūt tava dzīve būtu bijusi kaut kādā veidā savādāk. Ja tu kaut ko no tā būtu sapratusi, uztvērusi, padarījusi par savu, jau agrāk. Bet tā kā agrāk tas nebija, tad tev tas nenoveda pie šī te kursa. Tā kā vienmēr viss notiek labākajā laikā. Un ja tev tas šobrīd uzrunā, un ja oktobris ir šis te tavs mēnesis, tad es tevi ļoti, ļoti gaidīšu. Savukārt visām tām, kuras ļoti, ļoti grib uz kursu, bet sestdienas atkal nekādīgi nav jūsējās dienas. Vienalga rakstiet, lai mēs zinām, kad mums aptuveni rīkot nākošo kursu, un kad jūs atkal gaidīt. Paldies, mīļās dāmas un arī kungi, kuri ir šeit klāt. Kungi var uztvert šo te iespēju kā dāvanu savai mīļākajai sievietei. Un bez rozēm un čokolādes iedot kaut ko vēl fantastiskāku, jo tas viss jau nāks jums atpakaļ. Jau pirmajā vakarā tas viss jums nāks atpakaļ.